pārstāvi. Evelīna arī pastāstīt, ko mēs pilsētas svētkus taisīsim. Mums būs jātaisa lietas. Mēs taisīsim lietas no tā, kas jau ir otrais lietosim to. Mēs taisīsim puķītes no krūzītēm. No dzeramiem trauciņiem krūzītes papīra. Labdien, rīdzinieki! Vēlamies jūs aicināt uz Mežaparka zaļo teātri, kur izbaudot šo skaisto pavasara laiku, jaukā Mežaparkā vietā Priežu ielokā jūs varat baudīt mākslu un vērot, kā no koka bluķiem top skaistas skulptūras. Šobrīd 7 pasaules labākie mākslinieki veido koka skulptūras Mežaparka zaļajai teātrī. Un jums ir iespēja vērot mākslas darbu veidošanas procesu. Vēlāk visas skulptūras tiks izvietotas Mežaparkā un kļūst par ilglaicīgo vides objektu. Nāciet uz Mežaparku un baudiet šo skaisto laiku! Vairāk patīk sienās un vārnas. Man visvairāk patīk tā seja, bet no tām skiķiem tās idejas man patīk vairāk no tie... Bija tā viena ideja, kura man piektīgi ir patīkā, un bija no Francijas tā domāja ideja. Sienās un tā galva. Man patīk tā ola un tā galva. Man patīk tas galva, un visvairāk man patīk tas puisis, kurš sēdēja uz stundā. Man šeit jums vairāk patika skulptūra ar nosaukumu skatienu. Man šodien visvairāk patika punks un tā galma patika un sienās. Man visvairāk patika galva, skulptūra rašanās un vārnas. Man visvairāk šodien patika punki no miruša un lasēja. Man patika sienāzis un vārnas. Man šajās koka skulptūrās patik sienās. Patik vislabāk sienās un cilvēkā. Man patika vārnas. Man patika tā meitene, kas sēda, joga. Tā meitene, kas tā kā uz akmeni sēda un tā kā joga. Man patika tā pati meitene. Kas viņai, kas sēž tā kā jogas pozā, un man patika sienās. Man patika sienās, es un vārnas, un jā. Man patika tas, tā seja, kas taps, kas vēl tikai taps, tā ir mākslinieka Mīlena. Žēl tikai, ka tas process vēl ir tik dišs priekšā, un ka mēs neredzēsim visu kopā to gatavo variantu. Jo viņiem akmeņi bija mutē, kad tas kiši tā realizēties, iznāk skaidrs. Man patika viss, bet visvairāk man patika tev seja. Mums vairāk patika sienāzes un seja. Man visvairāk patika sienāzes un seja. Man visvairāk patika tā... tā seja un arī sienās. Sveiciens Rīgā iekļauts augu! Inese Valtere, esmu profesionāls tēlnieks, pabeigis Latvijas mākslas akadēmiju maģistratūru tēlniecībā,
Jā, mana pamatnodarbošanās ir pelniecība. Šobrīd es atrodos Meža parkā, kur notiek koku skulptūra festivāls. Mana darba nosaukums ir joga. Nu, un darba ideja ir saistībā ar sevis harmonizēšanu ar dabu. Jā, un līdz ar to es veidoju šo darbu, lai cilvēkiem parādītu to savu domu, kad ir laiks skriet un ir laiks nomierinātos un iekšēji sevi sakārtot un saprast, ko tu gribi un ko tu vēlies un kā to darīt. Jā, un Latvijas iedzīvotāji, baudiet pavasari, sportojiet, domājiet labas domas, tērējiet enerģiju labām lietām, draugiem, ģimenei, esiet pozitīvi! Čau! Город Рязань, Россия. Абстрактная скульптурная композиция из шаров. Она называется «Эхо». Часть шаров будет выстроена по вертикали и будет имитировать воздушную перспективу. Шары как будто удаляются от большого к маленькому. Как движение, как эхо, как перспектива. Другая часть шаров будет разбросана рядом на поляне. С ними на них можно будет присесть, постоять. Изначально они должны были быть не зафиксированы, то есть, чтобы их можно было перекатывать, выстраивать из них. Чтобы зритель мог сам выстраивать композицию вообще. Когда работа вызывает улыбку или вопрос, не знаю, что важнее, это важно, это значит не зря, работали. Занимайтесь творчеством, вдохновляйтесь, будьте внимательней, смотрите по сторонам, вокруг много красивого, людей, облаков, и это нельзя пропускать. Талат Калапша из Литвы, из города Паневежис. И я хотел ее сделать понятную детям. А что может быть более понятное, чем какие-то животные? Вообще-то я немало уже сделал для детей разных животных, там и петуха, и дракона. Как по-латински пукис, гайлис, там это потом лошадку четырехместную на качелях такую, ну там елгави в детских садах. А в Риге первый раз. Здесь, ну, интересно. Ну, вообще-то я в Риге много раз был, но на симпозиуме первый раз. А так подумал, что тут может. Ну, было условие, что надо и камень, и свет, и чтобы аттракция какая-то была. Ну, я хотел сделать, чтобы дети могли, значит, залезть вот по этому телу этого кузнечика и сесть просто в седле, посидеть, тут схватившись. Так, думаю, что детям поиграть тут будет совсем неплохо, такая скульптура. Во-первых, весна – это очень хорошее время, и очень так хорошо, что мы тут собрались именно весной. Как бы оживает природа, люди начинают больше общаться, выходят из своих домов, они, конечно, приходят сюда в парк, они, может, не за этим приходят, чтобы посмотреть там скульптуру, а приходят отдохнуть. Но когда они видят и такое, ну,
хорошее дело, красивые вещи. У них, наверное, душа начинает как-то по-другому, более отеплевает, или как-то по-русски. Но я не очень по-русски тут хорошо говорю. Но я хотел пожелать, чтобы люди больше понимали друг друга. И мы понять можем не по языкам, потому что одни говорят на одном языке, другие на другом, часто не могут понять друг друга. А искусство – это язык такой, он всемирный, он общий. И если ты хочешь что-то хорошее сказать, так через искусство это сделать легче всего. Или это будет музыка, или там танец, или так, или живопись, скульптура. Все это нас очень, нам помогает понять друг друга. Это, конечно, хорошо. И надо, чтобы люди больше интересовались искусством, тогда они будут, конечно, добрее. Лабритрига. Festivāls ar trokšņiem, ar skatītājiem, ar emocijām. Pārdzīvo gan mākslinieki, gan skatītāji. Es domāju, ka tas piešķir kaut kādu jaunu dzīvību, jaunu interesi. Skulptūras nosaukums ir Skatiens. Un ideja ir tāda, ka jau vairāk kā 100 gadus Meža parkā ir kāda būtne, kas vēro ikdienas dzīvi un ritējumu. Arī katram skatītājam ir iespēja ieiet šajā tēlā, šajā maskā un arī kļūt par skatītājiem, pavērot, kā tad rit šī Meža parka dzīve. Un gluži kā šī mana darba ideja, kad ir šis te vērotājs, kurš vēro, kā rit dzīve, arī es labprāt novēlētu cilvēkiem uz brīdi apstāties, neskriet un pavērot, jo mūsdienu tāda lielā problēma, man liekas, ir pārāk ātrais dzīves ritējums un tāds skrējiens pēc kaut kā. Mēs pat īsti nesaprotam, pēc kā mēs skrienam. Tad apstājamies, pavērojam un ieraugam to skaistumu, kāds ir šajā pasaulē, apkārt ap mums. Bet to var redzēt tikai tad, ja mēs tik ļoti nesteidzamies, ja mēs apstājamies. My feelings about it is pretty great. There's a lot to learn from all the artists that are here. Everyone used wood differently, so I've actually learned a lot in a short amount of time. My name is Joseph Autry, from the United States. Live in New Albany, Indiana. What I'm working on is a sculpture called Emergence here in Riga, Latvia, which is I'm very honored to be here because there's so many great artists and I've learned so much in a short amount of time, and my inspiration for the work was life coming into being, growing after winter, people coming back out, energy, getting rejuvenated, and growing and reconnecting with life. Что пожелать? Я думаю, что самого большого позитива для всех, потому что, ну, как бы он ведет. Если ты не позитивен, то как бы и все. Идет к чертам, то позитива.
Jā, man vārds ir Donats Mockus. Jā, esmu tipa no Lietuvas, bet dzīvoju Latvijā. Tagad piedalos koka festivāla Meža parkā. Ne fiziskā izklaidā. Labāk ir cilvēka vizuāli domašanas izklaidā. Šitā. Nu, protams, ir varies uzkārties. Nu, kas ne. Obligāti, jā. Bet, nu, viņi ir labāk ir net ne bērniem, varbūt pieaugušiem labāk. Es domāju, tas, nu, tas padomāt par dzīvi, par akmenis, par dabu. Principā, lai cilvēki padomā par dabu. Tas ir ļoti svarīgi, ir ļoti sapīgi tagad. Tagad ir ļoti, nu, tāda... Viņu vajag glabēt. Jā, tas ir ļoti sapīgi. Ir, es domāju, kad mēs tā šīmas gadu ir... Tiesa, mēs to redzēsim mums aizs. Jā, dabai ļoti sapīgi, ko mēs darām.